Projekta Eiropas izcilākie turistu galamērķi dalībnieks Ventspils. Bija laiks, kad pilsētas cēla ūdensceļu tuvumā, piemēram, pie upes. Vai vēl labāk pie jūras? Nē, vēl labāk, pie upes ietekas jūrā, kur var izbūvēt kārtīgu ostu, tādu kā Ventas grīvā, kur osta tur kuģi, preces, nauda, vispārēja rosība un ņemšanās. Ventspilī, kā smejies, tas redzams pat ar neapbruņotu aci. Jau viduslaikos te Hanzas tirgoņi andelēja uz nebēdu. Hercoga Jēkaba laikos no Ventspils toreizējās Vindavas kurzemnieku kuģi zēģelēja uz Gambiju un Tobago, bet šodien te šurpu turpu kursē kuģi vai no visas pasaules. Osta, protams, bija jāizsargā, un Ventas malā drīz uzradās pils. Lūk, tā tas viss sākās. Un tā tas turpinās jau vairāk nekā 700 gadus. Pa šo laiku pilsēta ir kļuvusi draudzīgāka ne tikai kuģiem, bet arī pašiem ventiņiem un pilsētas viesiem. Arī futbols te tāds draudzīgs, bez zilumainām kājām. Toties jūra gan zila, kā zilais karoks, kas te plīvo jau vairāk nekā 10 gadus. Tādā jūrā var ieraudzīt ne tikai zivis. No vienas puses jūra, no otras meži un izklaides parki ģimenēm un bērniem, kur var kāpelēt, ložņāt, jandelēt un justies kā īstos džungļos. Ventspils ir īstā vieta atpūtai tiem, kuri ne sevišķi augst pēc metropoļu un lielo kurortu stresēnās atmosfēras. Te ir viss, kas katrā kārtīgās dižpilsētā, tikai attiecīgi mazāks un, kā lai to saka, ģimeniskāks tāds. Vai tas būtu akvaparks vai biblioteka, te viss atrodas rokas stiepienā attālumā no pilsētas centra. Pat dzelzceļš te tāds maziņš, vismazākais Baltijā. Pa vismazāko dzelzceļu pukšķēdams ripo vislēnākais vilcieniņš. Taču cienītāji tam netrūkst. Un pareizi, ja esi Ventspilī, par steigu vari aizmirst. Arī tad, kad pilsētas ielās iedegas laternas, nesteidzieties no Ventspils šķirties. Nekur citur Latvijā jūs neatradīsiet tik daudz strūklaku kā šeit. Ja uzmanīgi ieklausīsieties ūdens balsī, varbūt sadzirdēsiet, ko tas čukst. Izbaudi nesteidzīgu atpūtu Latvijā.